Šā gada jūlijā Siguldas slimnīcā svinīgi tika atklāts veselības centra 4 grupas uzņēmuma vizuālā diagnostika datortomogrāfijas kabinets, kurā ir uzstādīta viena no pasaulē modernākajām 64 slāņu datortomogrāfijas iekārtām GE Optima CT660. Un mums jau līdz šim bija laba sadarbība ar Siguldas slimnīcu, un tikoties ar slimnīcas vadītāju Valdi Seļas kungu, Mēs dzirdējām, ka viņiem ir kādreiz problēma datortomogrāfija, jo iepriekšējā iekārta ir salūzusi un viņu atjaunot ir ārkārtīgi dārgi un sarežģīti. Un par cik mēs jau strādājam arī ar Siguldas šo te Cybernav, kibernaža centru, tad mēs iedrošinājāmies uzsākt šādu sarunu un kur beidzās ļoti veiksmīgi. Šī sadarbība starp Veselības centra 4 un Siguldas slimnīcu kalpo arī kā spilgts publiskās un privātās partnerības piemērs. Mēs izvērtējām potenciālos privātos investorus un konstatējām, ka viens no investoriem, kas ļoti labi attīstās, ir taisni orientēts uz modernām tehnoloģijām, ir daudz maz uzticams. Tomēr Veselības centra 4 pieredze jau iekarotais vārds Rīgā. Es domāju, ka palīdz arī nodrošināt pacientu plūsmu šeit un arī kvalitāti. Jaunais datortomogrāfijas kabinets sniegs iespēju Vidzemes reģiona iedzīvotājiem saņemt augstākās kvalitātes un daudzveidīgākus datortomogrāfijas izmeklējumus. Divslāņu tehnoloģija tiek aizstāta ar 64 slāņu, ar vienam premium klases iekārtu, kur ir speciāli konfigurēta tā, lai varētu veikt pašus svarīgākos izmeklējumus. Vienīgo, ko šeit nedarīšu, šeit neizmeklēs sirdi, ja, bet visas pārējās sistēmas tiks izmeklētas. Un tur būs gan balsta kustība aparāta izmeklējumi, gan iekšējā orgāna izmeklējumi, gan neiroloģiski izmeklējumi, kas nozīmē asinsvadi, smadzenes, muguras smadzenes. Un arī tiks veikt šie ļoti specifiskie izmeklējumi, kas ir vajadzīgi šiem te kibernaža centram. Tikam ļoti labā kvalitāte. Skaidrs ir tas, ka ātrāks aparāts ir lielāku jaudu, viņš ātrāk noskanē pacientu un šajā laika vienībā pacients saņem mazāku starojumu devu. Automātiski līdz ar jaudu nāk informativitāte par izmeklējumā objekta apjomu. Ja acis ir absolūti augstas raudzes attēli, iespējas ar plašu programmatūru šos attēlus apstrādāt darba stacijās un iegūt papildus informāciju, ko varbūt nevar uzreiz pamanīt standarta izmeklējumā, un līdz ar to arī augsta diagnostiska precizitāte. Izmeklējumi ir pieejami valsts piešķirtā finansējuma ietveros ar ģimenes ārsta vai speciālistu nosūtījumu par maksu vai uzrādot apdrošināšanas polisi. Jaunas tehnoloģijas pieejamība ir arī ļoti svarīga tiem pacientiem, kuriem ar teiksim, tādām bīstamām vai pat kritiskām diagnozēm. Būtu jāgaid rindā. Es šeit gribu atgādināt, ka pirmkārt valstī darbojas zaļais koridors. Un ja ir pareizi noformēt papīru, ko noformē ārsts speciālists vai ģimenes ārsti, tad tas notiek uzreiz. Arī Siguldā tas būs iespējams. Jau pavisam drīz šā gada augustā arī Kuldīgas iedzīvotāji varēs priecāties par jaunu un modernu datortomogrāfijas iekārtu. Modernizējot Kuldīgas slimnīcas diagnostikas nodaļu, Kuldīgā tiks uzstādīta jauna 64 slāņu arī datortomogrāfijas iekārta, kas ir kompānijas Siemens šā brīža lepnums. Tas ir pilnīgi jauns produkts, kas ir tās go up. Tā filosofija ir tāda, ja, ka galīgi nav svarīgi, kam kas pieder. Ir svarīgi, lai ir kvalitāte un lai tas pacientiem ir ērti un pieejami uz vietas. Privātie tomēr to kvalitāti uztur ļoti augstā līmenī, jo tas ir viņu biznesa. Viņi ir orientēti uz klientu. Pacients viņiem ir klients, kura priekšā viņi izklājās. Kopā SIA vizuālā diagnostika ir 5 datortomogrāfijas kabineti visā Latvijā – Gulbenē, Liepājā, Saldū, Kuldīgā un Siguldā. Tāpēc izvēlties savu tuvāko medicīnas iestādi un saulēcīgi veiciet savai dzīvībai svarīgos izmeklējumus uz vienām no modernākajām tehnoloģijām Baltijā.